Honorētie klātesošie, man ir gods kļūt par aizsardzības ministru. Man ir gods vadīt nozari, kuras cilvēki ir patriotisma, profesionālisma, kompetences, pašadevis, paraugu piemērs. Mūsu karavīri ir zināmi, un ar viņiem lepojās gan šeit Latvijā, gan visā pasaulē. Un es lepojos ar to, ka man ir iespēja aizsardzības nozari vadīt. Mēs dzīvojam izaicinājumu laikā. Mums būs daudz dažādi uzdevumi, kas mums būs jāveic. Visaptvaroša valsts aizsardzība, aktīva sadarbība ar mūsu sabiedrotajiem, sabiedrības iesaist un informēšana, bet es domāju, ka mēs ļoti veiksmīgi varam izšķos mērķis īstenot kopā kā komanda. Sargāsim Latviju kopā, sargāsim tās neatkarību, brīvību un drošību. Gods kalpot Latvijai! Var runāt par daudziem sasniegumiem bruņotajos spēkos, bet pati galvenā vērtība, pati svarīgākā lieta ir mūsu cilvēki un patriotisms. Lai izdodas stiprināt patriotisma garu mūsu bruņotajos spēkos, zemesardzē, jaunsardzē un arī izveidot valsts aizsardzības mācību no nākamā gada, skolās jau kā obligātu mācību priekšmetu. Es ļoti sirsnīgi pateicos gan aizsardzības ministrijas kolēģiem par lielisko sadarbību, gan mūsu bruņotajiem spēkiem par to, ka diendienā sargājat mūsu mīļo zemi, mūsu Latviju. Liels paldies!